Re, viss ēters ir te! Ziema ir atgriezusies, neliels sals arī šorīt par to, kādi braukšanas apstākļi. Tad šorīt valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi uz valsts galvenajiem autoceļiem ir apmierinoši, bet nedaudz sliktāka situācija vietām Kurzemē, kur uz autoceļiem veidojas aplidojums. Šobrīd nokrišņu nav un ir neliels mākoņu daudzums. Gaisa temperatūra visā valstī svārstās no -2 līdz -4 grādiem vietām Vidzemē līdz -5. Arī dienas laikā saglabāsies neliels sals, mākoņu būs daudz vien vietā. Pavisam sīki nokrišņi galvenokārt sniega veidā, un brīžiem debesis skaidrosies un starp mākoņiem uzspīdēs arī saule. Gaisa temperatūra dienas laikā būs robežās no -1 līdz -3 grādiem.